Nu ko, atnāca no skūtera teka paciņa. Šo to pasūtīju. Pa lielam tagad esmu dabūjis visu, lai varētu pielaist. Nu, izņemot aizdedzi, bet, nu, aizdedzes var aizņemties, ja kas. Jā, rādīšu, ko es te dabūju. Es jau biju atpakojis vaļā, apskatījos, kas tur iekšā. Tā, pirmais jau. Jaunas mizas. Tas, lai, nu, būtu saķeri un droši braukt. Riepas ir Kenda. Aizmugurē 140. Priekšā pievāks 130 tās. Paņēmu viņas principā tikai dēļ protektora, jo man kaut kā iepatikās. Nu, dzīvē izskatās diezgan platas. Salīdzinājumā ar to, kas ir virsū. Interesanti, ka tas, ka riepas ir, skatījos ražošanas gadu. Jā, gads ir 15. gads, 23. nedēļa. Tā kā riepām jau ir 8 gadi, 9 tūlītās jau. Tā kā vecs riepas, bet nu labi. Mīstas liekas, ka vēl ir, kā nekāds tāpatās ar mukām. Tad paņēmu karbīti, RT karbīts 34 mm, būtu ņēmis lielāku, bet tieši šitais nebija pieejams lielāks, attiecīgi viņi tikai taisīja 34. Nu, nekas, mēģinās ar 34. kas tur būs. Toram gumiju klāt līdzi, kas baigi forši. Tā jā, karbīts. Gribējies dačiku, kurš man rāda gan apgrieziens, gan temperatūru. Kas tas par modeli īsti nezinu, jā. Nu, ka ir kaut kāds RT dačiks. Tieši akcija bija. Var pieslēgt it kā AFR arī. Tikai jau forši pīči, ka tu redzi AFR. Var precīzāk saregulēt. Filtriņš. Malossi filtrs E13. 45 grādu leņķi. Regulējami augļi. No 2,5 līdz 5,5 gramiem. Tā var normāli saregulēt visu. 3 paciņas dīzes. Galvenās dīzes no 150 līdz 205. Un tukšgaitas dīzes no 35 līdz 58. Tā kā lai var arī tukšgaitas normāli dabūt. Paņēmu arī ūdens cūkņu remkitu. 5 mm spēcerīts kolektoram ieplūdus. Paņēmu šito patestēs, kas tur ir. Tad lapiņas vārstam ieplūdus. Vārstu ieplūdus arī dabūju, pēc tam parādīšu. Ieplūdus kolektoru blīvas. Vairākas. Gāztrosīt. Propellers pumpim ar vairāk lāpstiņām. Arī es nezinu, vai no viņa ir jēga. Jau tur raksta, ka šitais tur plus 40% vairāk pumpē. Labi, paņēmu, lai jau ir. Regulējumā šaibiņas variātoram, pusgriežņi, pumpim, ūdens pumpim, tie 3 puļķi, kas nāk iekšā ar jaunām gumijām. Tā kā visā tāda sūdi. Un galvenā lieta, ko es dabūju, ir šitais. RT truba. Šitā ir paredzēta uz 95 līdz 100 kubīgajiem cilindriem. Jā. Kāpēc es paņēmu tieši RT trubu un nevis TUFES trubu, ir tas, kad bija 3 kritēriji. Pirmais ir izskats, otrais performance un trešais cena. Kā jau zinām, tad katram cilindram attiecīgi pielāgo savu izpūtēju. Ja liek to TUFES cilindru, tad vajadzētu arī attiecīgo izpūtēju, ko arī TUFES čuvaki ir uzražojuši tā cilindra, un to attiecīgi tu dabūtu to maksimālo jaudu. Neņēmu es TUFES trubu tikai tāpēc, kad
tieši uz Mināru viņi izskatās kaut kā, nezinu, ne īpaši. Viņi klusinātājs, kaut kāds īsts klusinātājs, kaut kāds leņķis, viņi ir tās nekāds, nu, nezinu, man nepatīk. RT, jā, normāli truba, smuki izskatās. Un arī bija tieši skidons viņai sanāca. Izskats, cena un performance ziņā es biju atradis testiņu uz Toolfest cilindra, bija labi rezultāti. Tā kā tā. Noteikti tas ir viss. Vairāk nekā nav. Bet man ir vēl viena kaste. Arī detaļas, ko es vēl dabūju. RT ieplūdes kolektors. Vario vāks. Chromēts. Aizdedzes vāks. Arī chromēts. Pumpis. Elektrisko es nelikšu, jo man nevajag liekus patērētājus aķīti. Lai dzes ir vienmēr tā teikt. Nevis, ka tev acis beidzās un tu vairs viņu braukt nevar. Te, kur ir vārsts, dabūju vēl 14. vārstu. Molsi, jaunas lapiņas tāpēc. Un pati galvenā lieta pārējais skids motoram, jā, lai var horizontālu motoru ieskot. Šito arī sanās dabūt lietot. Gribēju jau sūtīt jaunu un visām pārējām detaļām. Beigās tikko viens ierakstīja, kad uz tirgošanu viņam ir jā. Izstās kā jauns. Pagaidām viss. Tā jau nākamais updates, ka es sākšu kaut ko metināt šitam. Te jau krauc iekšā motoru un skatīsies tālāk. Devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang bang, got my hand on the trigger. The devil in a red dress, call 911, I'm a killer. You know I hate to confess. Bang bang, got my hand, bang got my hand. Call